Re, viss ēters ir te! Šorīt Alūksnē atgriezusies ziema. Alūksnē zemi un arī kokus klāja pavisam neliela sniega kārtiņa. Šobrīd Kurzemes vidienē savukārt ļoti stipri līst lokāli vietām ar krusu. Par laikapstākļiem dienā, tad dienā saulēni mirkļi mīsies ar debesīm, kas būs apmākušās, un daudzviet ir gaidāmi nokrišņi galvenokārt lietus veidā. Līdz dienas vidum ir iespējama arī krusu un tāpat arī slapš sniegs un pērkona negaiss. Valdošais šodien būs mērens ziemeļu rietumvējš. Brāzmās tas pastiprināsies līdz 8-13 metriem sekundē. Kurzemes piekrastē Liepājas pusē vēja brāzmas ir gaidāmas līdz 17 metriem sekundē. Gaisa temperatūra šodien no plus 5 līdz plus 10 grādiem. Rīgā pat labā neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra plus 3 plus 4 grādi. Līdz dienas vidum Rīgā ir gaidāms arī lietus, tāpat iespējams slapš sniegs, krusa un pērkona negaiss. Dienas otrajā pusē debesis skaidrosies, tomēr ik pa brīdim ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Gaisa temperatūra no plus 7 līdz plus 9 grādiem un valdošais būs mēreni stipri ziemeļu rietumvējš. Par laikapstākļiem, kādi gaidām brīvdienās, tad lielā Talkas diena būs līdzīga laikapstākļu ziņā kā šodien. Saule mīsies ar mākoņiem, brīžiem ir gaidāmi nokrišņi. Atsevišķās vietās tie būs lokāli stipri, lietus vietām iespējams arī slapš sniegs. Vējš nedaudz pierims, lai gan brīžiem tas pastiprināsies brāzmās līdz 13 metriem sekundē un pūtīs no rietumiem dienas laikā plus 6 plus 11 grādi. Naktī uz svētdienu debesis būs pārsvarā apmākušās, vien brīžiem tās skaidrosies, ir gaidām nokrišņi lietus, tāpat arī slapja sniega veidā. Naktī mīnus 3 plus 2 grādi svētdienu dienā. Pārsvarā apmācies un lietains laiks vietām ir gaidāms arī slapš sniegs un dienā gaisa temperatūra no plus 4 līdz plus 11 grādiem.